Re, viss ēters ir te! Palīdzības meklētāju plūsma neapsīkst, bet brīvprātīgo un ziedotāju vēlme un iespējas palīdzēt gan. Par to Latvijas televīzija pārliecinājās, apmeklējot kādu noliktavu, kas jau pirms kādu laika bija pārpildīta ar precēm, ko gan sūtīt uz Ukrainu, gan piedāvāt cilvēkiem, kurus bēgļu gaitas vedušas uz Latviju. Pat laban ļoti vajadzīga ir pārtika un plašāk Vitas Anstratas sižetā. Šobrīd atrodamies biedrības Tavi draugi noliktavā, kurā iedzīvotāji aicināti ziedot palīdzību Ukrainas civiliedzīvotājiem. Kā varam redzēt, šodien noliktavas rezerves jau ir krietni mazākas nekā konflikta sākumā, un pat labāk visvairāk vajadzīga ir pārtika. Mēs gaidām īstenībā ātri pagatavojamo pārtiku, tie ir konservi, tās ir ātri uzlējamās zupiņas. Brīvprātīgie rāda telpas un stāsta. Pārtika ikdienu izveidzas pirmā un rezerves tikpat kā nepaliekot. Lūdzēju rindas, kas Rīgā, piemēram, ilgāku laiku gaida pabalstu izmaksu pieaug, bet produktu klāsts ne. Ir pagājuši 2 mēneši, mēs strādājam tai pašā režīmā kā sākumā, pat aktīvāk, bet no ziedotāja puses mēs jūtam, ka šis te iniciatīva, vēlme palīdzēt ir pieplakusi, un par to arī liecina mūsu noliktavas atlikumi, kur ir ļoti maz, un arī izjūtam to, ka arī vairs netik ļoti grib šoferi braukt uz Poliju, Ukrainu. Visvairāk pārtikas paku pat labāk aiziet tiem ukraiņiem, kas pabalstus vēl gaida un vēl nestrādā, kuri nav tuvinieku vai brīvprātīgo izmitināti. Viena no organizācijām, kas iesaistījusies palīdzības sniegšanas koordinēšanā Latvijā, ir biedrība Latvijas lauku fórums. Protams, arī pārtikas cenas ir augušas. Tā iniciatīva apsīka, es teiktu, pēc kāda mēneša. Mēnesis tiešām bija ļoti intensīvi. Es nedomāju, ka tas ir saistīts ar pārtikas cenu kāpumu. Es domāju vairāk tas, ka cilvēki nogurst no tām ziņām. Pirmais bija tas šoks, kad gribās palīdzēt, bet mēs kā nevalstiskās organizācijas savā ziņā bijām, jā, nu mēs teicām, ka bišķiņ vajag piebremzēt, bišķiņ spēkus vajag pataupīt, jo tā palīdzības sniegšana būs ilga. Bet sabiedrībai gribas ātri un tūlīt reaģēt. Vēl brīvprātīgie un nevalstisko organizāciju pārstāvji prognozē, ka augs arī pieprasījums pēc vasaras apģērba. Kara sākumā vairumā saziedotas drēbes ziemē, taču sezonas mainās. Vita Anstrate, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.